Esiet sveicināti. Negaidījāt? Es arī negaidīju. Bet mēs tiekamies uz kaut ko pavisam savādāku nekā ierasts redzēt manā kanālā. Mēs šodien uzspēlēsim spēli, kas ir Facebook spēle. Ja kurā gadījumā ejam iekšā Facebookā, pie sērķa mēs varam uzrakstīt headshot. Headshot ir principā parodija. Ja parodija. Kaut kas ļoti līdzīgs CS:am. Kā redzat, 81 tūkstotis monthly user, ja? Tā. Artu kaimiņ, bet tikai 12 simboli. Kaimiņš 420. Tu nebūs Artu kaimiņš, būs vienkārši kaimiņš 420. Russia versus the world. Spēlēm join channel. Nav nejausmas, ko es pašlaik daru ar savu dzīvi. Bet paskatīsimies, kā izskatās bezmaksas CS. Iekš jobanī, brot. Alo. Jobanī, brot. Paskatāties, my name is Jeff. Kāpēc tik lēni kustos? Pirmais kills, let's go! Paļaiet paskaties apakšā, ka kreisajā stūrī tur, kur ir kamera, tur vienkārši rakstīts. My name is Jeff! My name is Jeff! 4 kili! Es esmu insane! Redzējāt, bļa, one taps? They talk about my one taps. O, es arī būšu mortis ar opu. Bum, bļa! Vārreiz, ja kāds šo izmēģināt, tas ir CS. Facebooka taisīts. Es jūtos kā īnīts. Man apnika. Return to lobby. Šis bija diezgan bēdīgi. Es nedabūju experience par to. Bet es vēlos atrast kaut spēli, kur ir daudz cilvēki. Vot, re, kur ir laikam daudz cilvēki. Jo, re, kur ir. Es gribu cipa CS spēli. Cipa CS normālu spēli es gribu. Paskatāties, šis ir DAS 2. Šis ir Facebook DAS 2 cilvēki. Kopie valnes pašlaik skatos. Man nav nejausmas. Es pat nevaru saprast, vai CS1.6 izskatījās labāk par šo vai neizskatījās labāk par šo spēli. Lūk, šādi cilvēki izskatās spēles, ja jūs gribat jūs spēlēt bez maksas. Double kill. Insane tās skaņas vienkārši kosmiskas ir. Šī fantastiskā spēle. Ir patiešām fantastiska. Kāpie valnes nomiru. Patiešām jūtos kā šīs spēles, jau pieredzējis spēlētājs profesionāls, kā redzat. Šī laikam manā grāmatā būs kā viena no sliktākajām spēlēm. Šo uzmanis un grāvāt visu. Bam! Sprāks! Ok. Tā grāvāt bišķi nesagāja, kā redzat. Es jūtos kā kaut kāds neuzvaramais cilvēks šajā spēlē. Žēl, ka nesināt dasti uzspēlēt, to es labprāt gribētu pamēģināt vismaz vienu reizi, jā, bet nesināt. Vēl man ļoti patīk tas, ka es nedzinu, ka pat mani šauj. Čaļi vienkārši atšķien un es tikai redzu, ka es uzņemu damage, bet pa mani neviens nešauj. Līdzīgi sakot, te noliem vienā stūrī, sēd tajā stūrī, nekusties no viņa projām un tu jau esi uzvarējis. Fantastisks ierotis! Lecienā! BOOM! Es esmu... The fun has started, you are just a fresh fish. Share. I like this game. Share. You can obtain Sims Etidas in Crystal today, you can spend those crystals in the armory. Es pabeidu redzot 64 kilo 22 nāves. Esmu MVP, ace un viss pārējais labākais, kas vien es varu būt. Ar 2,91 KDR. Tālūk izskatās CSGO, kurš ir Facebookā. Ja jums ir vēl kādi jautājumi, droši jautājiet, bet šādi viņš izskatās. Es domāju, ar to mēs arī beigsim šo video. Paldies, ka skatījāties. Varbūt tiekamies nākamo kaut kādu šitādu veidu video. Paldies visiem. Tiekamies nākamajā. Atā.